Sveicināti! Atkal ir pagājusi nedēļa, un mēs tiekamies mediju dienas kārtības studijā. Un šoreiz kopā ar mani ir mans kolēģis Eva Lūsa, žurnāliste. Sveika, Eva! Un arī Elīna Krūskopa, sabiedrisko attiecību maģistra. Sveika, Eva! Sveika! Elīna, atvaino. Tātad galva jau iet riņķī tiešām no tā, cik daudz un dažādi varianti ir valdībai to, kas, kā, kuru nozari, kāpēc vadīs, kura partija uzņemsies. Par to mēs runājam visu nedēļu, lai gan katru dienu nāk arī kaut kāda interesanta jaunuma, par ko ir vērts parunāt. Šoreiz gribu sākt kolēģis ar jums apspriest personālijas, vismaz tādā līmenī, kādas viņas šobrīd ir izskanējuši. Un vakar vakarā tapa zināms, ka iespējams izglītības joma varētu uzticēt Čigānas kundzei. Mani pārsteidza. Eva, vai tevi pārsteidza? Nu, zināmā mērā jā, jo tāpēc, ka visu laiku jau tika runāts, ka arī cita partija varētu uzņemties izglītības jomu. Pirmkārt, tas, ka tas tomēr tā notiek. Bet, nu, mēs jau neko nezinām, kā Čigānas kundze tiks galā ar šiem pienākumiem. Mums jau nav, man vismaz nav priekšstata par to, kas būs viņas prioritātes, ko viņi vēlēsies šajā jomā izdarīt. Bet viena lieta es ceru. Es ceru, ka skolotāju un pedagogu vida ir pietiekami konservatīva, lai turētos arī, ja kaut kādas ir tādas kļūdas, kas ir tādas kā Ķīļkunga laikā bija tāda mētāšanās, tad vienbrīd mēs pagarinām mācību gadu, tad mēs rotējam direktors, un katru nedēļu mēs burtiski kaut kādas jaunas priekšlikumas, kuriem nesakoja tālāk darbi. Un tad šādas vētras varbūt, ja sekos no ministras, kuri nav iestrādājusies, varbūt, ka tā vide tad tomēr to spēj stāv. Diezgan noairēt, nu tā pārcies. Elīna, kā tev šķiet, vai paziņojums, ka iespējams varētu šo te jomu tieši tā kā saka Eva konservatīvo, diezgan tādu slēgto, vadīt Čigānu, vai tas ir tavuprāt pārsteidzoši? Vispirms es vēlējos uzsvērt, ka es domāju, šajā nozarē izglītības un zinātnes ir nepieciešama cita pieeja, un proti varbūt būtu jārada šī vētra. Esmu viens no tiem cilvēkiem, kas atbalstīja Ķīļa reformas, un es uzskatu, ka šādā konservatīvā gaitā mēs vienkārši noairējam pašu nozari, un ja mums nebūs inovācijas, arī izglītība un pētniecība attīstīta, tad mēs noairējam principā ļoti daudz un gremdējam savu ekonomiku uz leju. Savukārt par Čigānas kandidatūru runājot, tas, protams, varbūt ir nedaudz pārsteidzoši, bet citos jautājumos, ar kuriem Čigānas kundze ir strādājusi, es varu novērtēt tos, ka viņa ir pieiet šiem jautājumiem ar atbildību lielu, un arī, dzen, iedziļinās tajos jautājumus, vai viņa būtu piemērotākā kandidāte, tad ir jāredz, kāda ir citi iespējamie kandidāti, bet nav tā, ka es noraidītu šo. Es savukārt gribu piebilst divas detaļas, kas man šķītas būtiski šajā sakarā. Punkts viens. Vēl pavisam nesen tika runāts, ka kamēr Solvita Abotiņa tiešām rehabilitējās no šīta trieciena, ka viņa nav ievēlēta vēlēšanās, Ilze Viņķele pin intrigas un mēģina pārvilkt cegu uz savu pusi un bīdīt ministru amatos sev lojāls cilvēks. Un jāsaka, Čigānas kundze ir Viņķeles kundzes viena no uzticības personām, un kad nāca viņas uzvārds, es teicu, jā, redz, kā tās konspirācijas un inspirācijas teorijas laikam apstiprinās, jo Čigānas kundzes uzvārds tiešām tika izvilkts kā no burju trika cepures, pirms tam viņš nebija skanējis. Otra lieta, man pilnīgi jāpiekrīt Evai, ka izglītības nozara ir ļoti konservatīva, ļoti slēgta, ļoti tāda, nu, varbūt arī smagnēja, un ja reiz pret šo nozari nespēja izcīnīties un izstāvēt tādu cilvēku kā Ķīles, kas tiešām bija apbrīnojami enerģisks, un Druvieta, kas ir tomēr cilvēks ar lielo burtu izglītībā, man ir jautājums, kā ies Čigānai? Nē, vēlam tikai labu. Ja viņai ies labi, tas būtu valstī tikai iegūms. Vēl attiecībā runājot par tām personālijām, redz, tu jau arī pieminēji, ka tās konstrukcijas, tātad Saeimas priekšsēdētāji, tur ministri un tā tālāk, un tas, kas attiecas šobrīd tieši uz personālijām, man ir tādas viena no lietām, ko es gribu pateikt šajā sakarā, ir tā, ka, manuprāt, nav labi šajā grozā, kad notiek, cīņu, bet, teiksim, kaut kāda pierīvēšanās par valdības ministriem, ka turpat tiek ielikts arī amats Saeimas priekšsēdētājs. Jā, bet tas ir no citas operas. Un atceramies, kā bija Zatleru gadījumā. Zatleru gadījumā tātad koalīcijas partijas bija vienojušās par Zatleru kandidatūru, finālā iznāca savādāk. Valdības darbi tas nekādi neietekmēja. Tātad, respektīvi, šī korelācija pierādījās, ka viņa nav gluži korekta. Otra lieta, ko es gribu pateikt, ir pareizi, ka
vienotība neieņem šo amatu. Tas ir loģiski un tas ir pareizi. Un trešā lieta, ko es gribu pateikt, ka vispiemērotākā kandidatūra, ko es šobrīd redzu, ir, protams, izvilkta arī daudzas kandidatūras, bet nu jau publiski ir izskanējusi arī Ināras Mūrnieces vārds, un es uzskatu, ka šis cilvēks būtu vispiemērotākais šajā amatā. Redz, cik labi, ka tev ir tāda ļoti stingra palieca. Jo tāpēc, es te pateikšu, ka pēc arguments, jo tāpēc, ka es nu, apmēram zinu mediju vidi, ja, un Mūrnieces kundze, nu, es tiešām apbrīnoju to, kā viņa tika vaļā galā ar mediju haizivju dažādajām interesēm cilvēktiesību komisijā, kā viņa tika galā ar dažādām etniskajām grupām ārkārtīgi sarežģītā laikā, kad mums ir informatīvais karš, kad mums mainās vispār jebkura izpratne par mediju telpu, ja, viņa lieliski tika ar to galā. Tā kā tas es nenoniecinot nevienu citu, es gribu teikt, ka tas būtu lieliski, bet otra lieta tiešām, Valdība veidojot, tās nav vienā grozā saliekamas solīnas. Jā, bet ir jāpiebilst, ka, protams, izskanē arī variācija par tēmu, ka iespējams saimas priekšsēdētāja amatu varētu ieņemt arī Nacionālās apvienības kāds no pārstāvjiem, un šeit tad ir Evas pieminētā Mūrniece, bet šobrīd jau laikam ejot kļūst aizvien skaidrās, ka visticamāk tomēr to paņems ZZS. Vai tas būs daudz vai nē, redzēsim, bet gribēju tev, Elīna, pajautāt, ja mēs turpinām par personālajām šobrīd, un tas vairs galīgi netiek slēpts, divas būtiskākās posteņi, par kuriem ietā, tad nevairs dubultā konkurence, bet pat jau trīskāršā konkurence, ir varams tātad vides ministrijā un arī satiksmes ministrijā. Kā tev šķiet, kāpēc tieši šīs divas ministrijas, un kā tev šķiet, vai būtu jāļauj strādāt līdzinējiem ministriem, ja jāmeklē labāki veidi? Jā, tad par varam ir saprotams, ka tās gan varam, gan satiksmes ministrija ir ar lielu ietekmes potenciālu, kas ļauj principā arī operēt ar naudu, kā arī sadarboties šajā gadījumā varam ar pašvaldībām, līdz ar to panākot sev izdevīgus lēmumus, kā arī dzimtas ir satiksmes ministrijas gadījumā, un tur ir jautājums par gan naudas kontroli, gan arī jautājums par lēmumu pieņemšanu. Es domāju, ka ir jāskatās, kādus piedāvājumus un kādus nozares attīstību redz tātad, šie te jaunie pretendenti, un tad jāizvēlas, kas ir vispiemērotāk no sabiedrības un arī no visu iesaistīto pušu viedokļa, nevis automātiski tātad pieņemot, ka tas, kas šobrīd ir vispiemērotākais un labākais variants. Jā, tu runā tādās ideālās kategorijās, jo par to jau starp citu tiek runāts ļoti sen, ka ministrijas ir jāņem pakitē ar uzvārdiem. Tātad, ja vienotība saka, gribu satiksmes ministriju, dodiet uzvārdus. Ja ZZS saka, nē, mēs gribam, dodiet konkrētu uzvārdu un pēc tam nemainiet savus viedokļus. Tiešām, nu, tas būtu tāds loģiskākais, bet diemžēl vēlamais, jo līdz šim tas nav piepildījies. Eva, ko tu saki satiksmi un varams, kas tur par konfliktu, kas tur par cīņu? Ne, nu, ļoti vienkārši. Nu, Elīna jau teica, naudiņa. Kā vienmēr ir vairāk iemesli, kāpēc cilvēki cīnās. Sievietes un nauda parasti, vai ne? Nu, šajā gadījumā pirmais atkrīt, paliek otrais, vai ne? Nu tas būtu tikai loģiski, ja Nacionālā apvienība turpinātu varam un vienotību turpinātu to satiksmes ministri. Ja, tas būtu tikai loģiski, ja šie darbi turpinātu. Cik tad Andrijs ir, Matīs ir no pavasara laikam? Ja? Andrijs Matīs ir ļoti zinošs cilvēks, un tur to nevar nolikt. Viņš ir gadiem bijis ierēdniecības augstākajos ešelonos, viņš šo nozari zina. Kā tev viņš kā ministrs? Nē, es to nevērtēšu, bet es nepabeidzu to domu pateikt. Varam ministrija iepriekšējā gadā, manuprāt, nebija tas iekārojumais kumošs, ja, un tajā brīdī tā cīņa nebija tik asa, nu, tad arī tas nesasinājās, neviens īsti viņu negribēja ieņemt, un tā. Šogad ir atkal paredzami vairāk fondu pieejamība, nāk atkal jauns periods, kad nāk Eiropas nauda iekšā, nu, viņi paliek iekārojumāk, nu, tas ir arī iemesls cīņai. Jā, nu tas tā tiešām ir, un jāsaka, ka ja mēs reiz runājam un analizējam potenciālos uzvārdus un kandidātus, tad mani interesē, kolēģi, jūsu viedoklis par Danu Ozolu Reiznieci. Kā jums šķiet, kas ir ar viņas potenciāls politikā, viņas potenciāls ministra krāslā, jo šobrīd var redzēt, ka ZZS viņu apzināti virza uz amatiem? Un arī, kā saka Brigmans, ka tā ir tā jaunā paudze, jaunais potenciāls ZZS-am. Man subjektīvi par lielu nožēlu viņu nevar izskatīt kā pilnvērtīgu ekonomikas ministrijas vadītāju, jo viņai
diemžēl interešu konflikts, vīri strādā LIA, tātad Latvijas attīstības aģentūrā, viņi nevarētu vadīt šo nozari, lai gan, manuprāt, cilvēkam, kurš piesaka sevi, teiksim, šajā te vadošajos amatos ministrijās, ekonomikas ministrija ļoti labs tāds starta kapitāls, lai saprastu, kā vispār notiek lietas, viņš nav tik atbildīgs kā finanšu ministrija, nav tik specifiski kā nozaru ministrija, bet tāpat laikā ļoti labs. Kā tev, Eva, šķiet tātad Dana? Kā potenciālais. Es priecājos par katru cilvēku, kuram ir uzņēmība darboties valsts labā un kurš tiešām sieviete ar vairāk... Daudz bērnu māmiņa. Daudz, nu brīnišķīgi, nu kas var būt vēl labāk, nu nevis sēdēt mājās, pukstēt, bet iet un darīt, nu tikai apsveicam un katram šim cilvēkam es novēlu tikai veiksmi. Jo nu mēs šobrīd aizīlēšana kafijas biezumā. Kād būs kas? Nu simpātiski jauna sieviete, daudz bērnu māte, dzīvē bišķi arī pasista, cik es saprotu arī no privātās dzīves intervijām, ja. Nu, cilvēks, kas spēj piecelties, saņemties, nu ejam uz priekšu, nu tādi cilvēki valstī vajadzīgi. Mm-hmm. Tev? Jā, es atbalstu, ka politikā nāk mērķtiecīgi, stipri cilvēki, kuriem ir savs redzējums par nozari un valsts attīstību kopumā. Un es priecātos, ja tad arī Dana Reznieca Ozola ieņemtu amatu. Nu, acīm redzot, tad kādā citā ministrijā, taču jāskatās arī uz to, ka esot pārstāvot ZZS, tomēr tur ir arī citi aspekti partijas kopējā politika un apņemšanās, ko tā ir apsolījusi, un vai tas kaut kādā veidā varētu nonākt pretstatā ar konkrētas nozares attīstību, un tad jautājums, ko iesāktu ministri. Jā, un tur arī ir šī bīstamība, kādēļ es saku, ka man žēl, ka ne ekonomikas ministrija, jo otra varbūtība tiek saukt satiksmes ministrija. Un tad, ja mēs ņemam kontekstā ar partiju, nu, tad tur rodas jautājumi. Labi, kolēģi, ķeramies klāt nākamajai lietai, kas ir nemazāk intriģējoša un aizraujoša šodien epopeja un detektīvu cienīgs romāns, tātad Dzintars Zaķis, pirka, nepirka. Kas tur notika tajā Latgalē? Protams, ir muļķīgi jautāt, kam jūs ticat vai neticat, bet kā tev šķiet tev, kāds ir bijis scenārijs pirmkārt un otrkārt, vai viņš pareiz darīja, ka izstājās, apturēja savu darbību vienotībā? Nu, tas, ko es varu pateikt, es nezinu, man nav ne mazākās informācijas, kur tad vēl, es pat īsti laikam kartē balvas parādīt nevarētu, kur nu vēl zināt, vai tur pirka vai nepirka. Bet tā lieta, ko es redzu un tiešām ārkārtīgi negatīvi vērtēju, ir kārtējā linča tiesa cilvēkam. Bez vainas, bez tiesas pierādījumiem, uz aizdomu pamata, viņš ir nolinčots, viņš ir zudis kā politiķis, viņam nebija citas iespējas apturēt darbību, viņš ir izolēts šobrīd. Viņš ir izolēts gan savā vidē, jo tā tad vērsās pret viņu paši savējie, kas, nu, tā tad viņam nav arī aizstāvība tur, viņam nav ārpusē aizstāvība, un tas ir ārkārtīgi. Ja mēs padomājam, ka cilvēks ir 12 gadus nostrādājis politikā, ir bijušas kļūdas, ir bijis viskaut kas, bet viņš to ir darījis, viņš to ir gājis un to darījis, vai tiešām tagad vienā brīdī viss ir aizmirsts, kas ir, un mēs viņu burtiski nolinčojam šo cilvēku, un no tādas cilvēciskā viedokļa, tas ir drausmīgi, ka mēs to valstī turpinam darīt. Ja mēs varētu tiešām ieviest nevainīgumu prezumciju tādā ziņā, ka viņi reāli darbojas, mēs nesaucam vārdus, mums ir tikai iesniegumi, tie tikai iesniegumi, kur tiks tagad pārbaudīt, bet visi mediji jau vienā mutē ir gatavi apgalvot vainīgs. Nē! Jā, taisnība. Elīna, kā tev šķiet šī situācija no malas vērojot? Ir tā, ka es drīzāk tā cilvēciski subjektīvi sliecos domāt, ka tā ir kārtējā sazvērstība. Jautājums vienkārši par to, vai cilvēks, kuram jau ir stabila reputācija, vairāk vai mazāk tomēr iziet uz šādu risku, apzinoties, ka jebkurā gadījumā tas tiks atklāts. Es dziļi apšaubu šādu rīcību un tas, ko es domāju, ir, protams, ka tas ir, un tā, tas ir jau pierādījies un ļoti skaidri redzams, ka vienotībā notiek cīņa par varu, un šīs personālīju metodas, kādas tiek izmantotas, ir diezgan, nu, teiksim, es nesauku to par melno PR, bet par pelēko, un tās ir diezgan tādas galējas. Drastiskas, brutāls, tieši tā, man ir jāpiekrīt abām kolēģiem. Es neņemos vērtēt, pirka, nepirka, cik ļoti viņš pats bija iesaistīts. Bet, ja kurā gadījumā, Ilze, ir jāpasaka, ka pirkšana, balss pirkšana nav pieļaujama, un nē, nav viņa pieļaujama ne tikai no paša politiķa puses, manu balss nevarētu nopirkt. Jā. Man nevarētu nopirkt manu balss.
Tas labi, bet protams, ka daļa vainas, protams, ir jāuzņemās šiem te vēlētājiem, kas ņēma 5-10 eiro par pareizajiem krustiņiem. Bet, kā jau es teicu, tā tad nezinu, kurš pirka un cik lielā mērā Zaķis to tikai inspirēja, vai varbūt apmaksāja, vai vispār neiesaistījās. Bet skaidrs ir viens šīs te autoimūnās procedūras procesi, kas ir sākušās vienotībā, proti, kad organisms sevi sēda pats no iekšpuses, ir ļoti labi šobrīd redzams un man galīgi nav pieņemams. Ja, teiksim, tas ir zīmīgi, kā partija izreidinās savā starpā tieši tā, kā tu teici, ar nosaukumu vienotību. Principā Linča tiesa, principā brīdī, kad līderis Solvitā Botiņa kurai būtu nepieciešams partijas atbalsts, kopīgā, teiksim, sanākšana, izrādīšana viņai kā partijas vadītājiem, kā cilvēkam, kas daudz gadus ir bijis līdera pozīcijās. Man galīgi nav simpātiski, varbūt Āboltiņas kundze tā, nu, globāli, bet tas, kā bija jāuzvedās partija, ir diametrāli pretējis tas, kas notika. Kamēr Āboltiņas kundze projām, tikmēr tur sāk dieva zīmes rādīties un cilvēki tiešām nomētā ar akmeņiem dzint ar Zaķi, lai gan varēja taču pagaidīt drošības policijas atzinumu. Nu, lūk, tādi laiki, tādi tikumi, droši vien jāsaka, un ja mēs runājam par laikiem un tikumiem, tad neapšaubām turmāko nedēļu. Lielākā intriga būs Ins Dalders. Paliks Latvijā, nepaliks, atdos savu vietu. Šodien pateica, ka paliks. Šodien pateica televīzijā, ka paliks. Bet, kā mēs zinām, solīts makā nekrīt, un es galīgi neņemos teikt, ka tas ir gala vārds, bet skatītājiem jāatgādina, tātad intriga ir sekojoša. Ins Dalders ievēlēts no Kurzemes. Ja viņš aiziet un piekrīt kļūtu par Dambrauska kunga biroja vadītāju Eiropā, viņa vietā nāk Solvitā Botiņa, kuru vēlētāji nav vēlējušies redzēt Saeimā. Eva, nav pirmais gadījums, kad kāds noliek mandātu, aiziet par ministru, aiziet par palīgu. Kādēļ šoreiz tāda cepšanās? Nē, nu, es domāju, arī tieši tas, kas arī notiek šobrīd vienotībā iekšēji, acīm redzot, ir traucējis arī kaut kādu koordināciju iekšēji, jo Ins Dalders šorīt ir paziņojis, ka viņš to vispār no medijiem ir tikai uzzinājis, kas arī nav normāla kārtība. Nu, ja tu gribi, ka vismaz aprunājies ar cilvēku pirms tam, vai teorētiski viņš piekrist būt kandidāts, ja? Nu, tas ir atkal tas veids, ja, kā tas, nu, bet acīm redzot, tur tiešām tur ir objektīvi iemesli, jo tāpēc, ka, nu, tur pārāk saspringta tā iekšējā situācija šobrīd ir, lai vēl to domāt. Bet viņi, nu, šī situācija ir pēc būtības tāda, jo tā, arī tā uzmanība, kas šobrīd ir Solvits Āboltiņas personai, ārkārtīgi nu, grūtu padara jebkuru amata ieņemšanu viņai, jo jebkurā gadījumā vai Ins Dalders aiziet uz Briseli un viņi nāk uz Saeimu, vai kāds ministrs aiziet uz valdību un viņi nāk ar miksto mandātu. Tad nu, tas būs atkal ārkārtīgi mediju uzmanības centrā, un tas padara šo situāciju, īstenībā mediju padara šo situāciju diezgan tādu sāsinātu un varbūt pat mākslīgi sāsinātu. Es domāju, ka tas ir normāls process, tātad Āboltiņas kundze nav ievēlēta, kaut kādam laikam droši vien ir jāpaiet, kaislībām jānorimst, un tad ir jāskatās atkal, kurš var kuru darbu turpināt darīt, kurš nevar. Nu, tā kaut kā. Elīna, kā tu? Nu, es domāju, ka principā man tāda prognoze, ka Āboltiņa paliks un turpinās darbu 12. Saeimā, jautājums, kā tas tiks panākts, ir cits, bet tur ir galvenie uzsvari un vēstījumi, kas šobrīd netiek veidot, bet visticamāk, tad tie varētu spekulēt ap to, ka patiesībā jau Āboltiņa ir nevis tā kā nav ievēlēta 12. Saeimā, bet gan ir saņēmusi, teiksim, šos te mīnusus, kas viņu ir novedis no pirmās līdz zemākai pozīcijai, proti ceturtajai, un attiecīgi tas nenozīmē, ka viņi nav ievēlēti, jo vienotībai nebija jau zināms, protams, kādu, teiksim, deputātu skaitu viņi iegūs, līdz ar to viņi nav izbalsoti no, tā kā, no kāda šova, bet ir vienkārši saņēmusi mazāku balsu skaitu, ja mēs skaitam šos mīnusus, un, protams, vēl var argumentēt ar to, ka cilvēks, kurš neko nedara, arī nesaņem mīnus, un kā viņi jau visu laiku atkārto, viņi respektē vēlētāju izvēli, tātad viņi arī respektē, ka ir nepieciešams kādas izmaiņas. Līdz ar to viņi varētu doties arī uz sarunām ar attiecīgi vēlētājiem, doties uz Kurzemes reģionu vai arī savā partijas kongresā, tātad izlemt, ko viņi mainītu, un tātad nākt ar kaut kādiem uzlabojumiem, jauninājumiem klajā, un tātad tas arī varētu nodrošināt viņai turpināt darbu 12. Saeimā. Jā, nevar nepiekrist, jo jāsaka, ka Elīna ļoti precīzi piezīmēja, Āboltiņas kundze netika izbalsot, nu vai teiksim, netika precīzi, izvēlēta kā nekad un ne par ko, ne uz Saeimu. Jo tur ir ļoti daudz dažādu faktu sakritību. Punkts viens. Viņa bija pirmā kļuva ceturtā. Tas kritiens ir sāpīgs, bet viņš nav graujošs. Kā mēs zinām, Elert savukārt ir kritus daudz smagāk. Kristovskis ir krits un vēl viens otrs pa 10 un vairāk pozīcijām. Punkts divi.
ir jāmāk cilvēkam, par kuru izdod ķēngu avīzi, bišķiņ līdz vēlēšanām, ir jāmāk nokrist tikai par trim vietām, jo principā varēja būt pilnīgi neceļās cilvēks, ja, jo tā avīze bija tiešām iznīcinoša, tur bija diezgan daudz dažādu lietu, cits jautājums taisnība vai nē, jo ja taisnība, tad nu, vēlētājiem pašam jāvērtē. Punkts 3. Būtisku artavu tam, ka Salvits šobrīd nav Saeimā, ir devis reformists, tātad Junkurkungs, kurš izdeva pats savu avīzi, sagrozīja galvu vēlētājiem un apsteidza tātad abūtiņu par vienu pozīciju. Visi trīs aspekti, un viņa ir ceturtā. Ja būtu nedaudz vairāk vienotības atbalstītāja Kurzemē, viņa būtu ievēlēta Saeimā un nevienam vispār nebūtu jautājumu. Tādēļ jāpiekrīt Elīnē. Nu, lūk, kolēģi, esam izrunājuši šīs te lietas. Kaut kā mums šodien ir vienotībai veltīta tematika, bet nu, tā tas vienkārši ir. Tādēļ, ka lietas ir interesantas, lieta ir daudz. Proti, ļoti interesants stāsts, kas turpinās par Valda Dombrovska ģimenes uzņēmumu. Ātri pavisam nolasīs šo te īso stāstu par to, kas nu šobrīd ir tapis zināms, un proti to, ka Valda Dombrovska kundze nodarbojas ar nekustamo īpašumu, un tur ir ņemti kredīti, un tad ir jautājums, kā viņi ir atdoti, kāpēc Hipoteka banka ir bijusi ļoti lojāla šai ģimenei. Tagad ir nācis klājā to, ka šī ģimene vēl pie tā visa ir arī optimizējusi nodokļus. Tas ir stāsts, starp citu, par Dzintaru Zaķi ne jau krāpa, optimizē. Un kā tad viņi optimizē, tātad pārdodot nekustamos īpašumus, kas krīzes gados tiešām ir cietuši, viņi sadalīja tātad māju un zemi, un nodokļi, kas ir jāmaksā par jaunbūvi, ir tad lielāk nekā par zemi. Un tieši tā, un viņi tātad nodokļos nesamaksāja to, kas būtu jāsamaksā. Tad ir jautājums. Nodokļu optimizācija premjera ģimenē. Nu, bijušā premjera. Nē, nu, pēc labi, kā tas izskatās? Nē, nu labi, nē, jautājumi. Cilvēki, protams, cilvēki tā dara, ja cilvēki ir slinki, cilvēki grib vairāk nopelnīt. Viņi ir gudri. Nu jā, bet viņi, nu, tad cilvēki tā dara. Man šajā situācijā ir cits jautājums par vienlīdzību likumu priekšā, jo es ļoti labi zinu uzņēmējus un vairākus uzņēmējus, kuriem valsts ieņēmumu dienas šādos uzrēķina. Gadījumus uzrēķina un nepajokam vēl ar visām soda naudām un ko. Un man tagad ir vienīgā intriga paskatīties, vai arī pēc šī klajā nākušajām publikācijām valsts ieņēmumu dienests rīkosies pēc tā uzraksta, kas ir ministru kabineta zālē. Jā, ļoti precīzi piezīme, manuprāt, vajadzētu tāpat kā ar Dzintaru Zaķi. Nu, takš vienotības pašas biedri uzraksta iesniegumu drošības policijā lūdzu pārbaudiet. Kolēģi vienotībā, rakstīsiet par Valdu Dombrovska vidam, lai pārbauda. Būtu godīgi, ne? Nu, principā, nu, principā jā. Un pati, es pat zinu situācijas, ka objektīvi ir sadalīti, ja tiešām reāli pieder vairākiem īpašniekiem. Un pat šajos gadījumos ir ļoti asas šīs situācijas ar valsts ieņēmumu dienestu. Nu. Nu, tātad jautājums nav par to vainīgs vai nevainīgs, tātad mēs nevienu šobrīd neapvainojam, bet vidam droši vien viela pārdomām. Elīna, kā tev šķiet, kāda secinājums mēs kā sabiedrība varbūt vids var izdarīt no šīs te mediju publikācijas? Nu, tas varbūt galvenais secinājums ir tāds, ka mēs visi esam cilvēki. Un kaut arī mēs kā sabiedrība esam pieraduši daudz skrupulozāk skatīties tieši uz amatpersonu rīcību un to šīs rīcības, teiksim, taisnīgumu sabiedrības priekšā cilvēku. Tomēr jautājums, vai mēs paši tā rīkotos un arī, dzen, ja mēs ieņemtu attiecīgu amatu valsts sektorā, vai mēs šādas situācijas, teiksim, priekšvakarā nepieņemtu šīs pašas izvēles vai arī vēl teiksim, divdomīgāk vērtējums un, nu, protams, ir jābūt, nu, teiksim, arī valsts pārvaldē ir princips tad līdzvērtības vai vienlīdzības attiecīgi par vieniem pārkāpumiem vai pret vienu un to pašu jautājumu ir vienāda attieksme, vērtējot neatkarīgi no amata, neatkarīgi no tā, cik ilgu laiku šī amatpersona strādā līdz ar to, tam šim te vērtējumam un ja tas ja tiek piemērots sots, pēc tā ir jābūt vienlīdzīgam gan jebkuram uzņēmējam, mazam vai lielākam, tā arī dzen amatpersonai. Taisnība vien ir, bet jāatgādina, ka arī toreiz, kad Dzintaram Zaķim bija problēma ar nodokļu optimizāciju mašīnas iegādes sakarā, vīda reakcija nebija gluži tāda, kā uz citiem ierindas iedzīvotājiem. Par to arī es, ja nekļūdos Biedriņš vai viens no basketbolistiem, pēc tam sociālajos tīklos žēlojās, ka viņam bija līdzīga un viņam bija problēmas, savukārt Zaķim to problēma nebija. Nē, nu jā, bet es tomēr gribētu mazliet arī oponēt Elīnai. Nu, ir jārēķinās, tu ej strādāt valsts pārvaldē, nu tev ir jārēķinās ar to, ka tavu darbību vērtēs skrupulozāk un tev ir jārāda tas piemērs sašaurina savu.
maku. Nenomirs badā, sašaurina savu maku, bet rīkojies tā kā godvīrs, tā kā valsts vīram un valsts sievai pienāks. Tas ir tas, uz ko šobrīd mudina arī Sutrepes kundze, un es tiešām no sirds ceru, es nezinu, kas viņai aiz muguru stāv, Krievija, Japāna vai Vietnama, man ir pilnīgi vienalga. Man ir pilnīgi vienalga, kas viņai stāv aiz muguras, bet es tiešām gribētu skatīties uz to, kā viņa rāda šo piemēru, jo viņa, tas galvenais sūtījums, vēstījums, ko viņa pauž, rīkosimies kā goda vīri un goda sievas. Ja mēs ejam politikā, tad mums ir jābūt šiem te paraugiem. Cerams, ka bijusī valsts kontroliere, kura tomēr zina arī šos te zemūdens akmeņus un zina arī to, kā schēmas bīda, kurās ministrijās bīda. Visticamāk, viņa sēdēs vienā saimas plenārsēžu zālē ar cilvēkiem, par kuriem viņa zina, kā ir varbūt kādā aizkulisē, kādā ministrijā, kādā iestādē lietas darītas. Nu, cerēsim, ka tā kultūra uzlabosies, cerēsim, ka viņi tiešām ņems piemēru un paraugu. Līdz ar to es ceru, ka mums ir tāda optimistiska noc mūsu, cerīga noc mūsu raidījumam. Teikšu paldies, ka atradāt laiku un uz tikšanos nākamreiz. Visu labu!